Kristaps Muižulis startē privātajā 900. Numuru. Bet labākais no apes pārstāvjiem skatāmies ir Pēteris Kubuliņš ar 777. Numuru. 12. Vietā izrādās arī Toms Leitis arī no apes ar 12. Ar, Skurulis Ainārs Karo. 213. 12. 100. Starta numurs. Mačojas bez kompromisa savā starpā. Jā, viņi ir labākie, jo 4. Vieta, 5. Vieta, pagaidām noslēdz cīņu par pirmo trīnieku. Kaut gan ļoti tuvu 3. Vietai piedraucis arī šajā aplī, tagad ir Toms Leitis ar 102. Numuru. Vairs tikai mazliet viņu vairāk par 2 sekundžu starpība, tad Ainaru Karo ar 100. Numuru un Tomu Leiti ar 102. Starta numuru. Mēl izotei, kāda aizraujoša cīņa mopēdistu šperniņu izpildījumā.
kur mums lieliskais un lieliskais numurs, kas ir tikai vienīgais pasaulē motokrosa sacensībā. 22 086, tātad 22 086 numurs, uz dotu brīdi joprojām ir 34. vietā, bet viņš nav pēdējais, viņš turpina cīņu šajā mopēdu konkurencē, kur uz 2 minūtē plus 1 aplis un cīvā cīņa 12 numurs Daglis Kurulis pērna gada 2. vietas ieguvējs pārņem vadību 12 numurs līderis 2. vietā Rojs Grezens ar 213 numuru un 3. vietā Ainārs Karlo arī pagājušajā gadā viņš bijušajā 3. vietā šajā 16 plus klasē ar 45 un šodien arī viņam izskatās bija 3. vieta, kaut gan ļoti tu viņam piebraucis ir Toms Leitis pērna gada uzvarētājs šī klases uzvarētājs ar 102. numuru no motokluba APE vairs tikai 60 daļu starpība palikusi līdz 3. vietai, kurā atrodas Ainārs Karlo ar 100 starta numuru un šajā APE 74. un 6. vietā Kristaps Muižulis ar 900. numuru. Kāda cīņa klasē notiek mums. Jā, pirmais trešnieks ir vienkārši lielisks. Daglis Kurulis pagājušajā gadā izcīnīja 2. vietu. Tagad brauc pretī uzvarai šogad šajā pirmajā braucienā. Fantastisko divriteņu braucējumu īpašnieku konkurence. Zīvās citādus braucējumus mēs vairāk neredzam, bet uz laukiem un laukos var būt kaut kur kāds un aizbraukt uz veikalu ar tādu skarniņu, bet lielpilsētās pilsētās tie pagājuši laiki, kad ar šādiem agregātiem pēc piena un maizes, jā, tagad brauc ar automašīnām, brauc ar čipiem pēc piena un maizes uz veikalā. Bet motokross, jā, motokross tā ir cita pasaulē un ripo šiem braucējiem rīķi, ripo šiem mopēdi, šie šmirģeļi, pa trasi ripo pretī uzvarai, cīnās savās kārtā, arvien valdus ir atgriezusies trasē ar 131. numuru, Igauna Meitenika pagājušajā gadā uzvarēja, 131. numurs ir mekāniķi tikuši galā Mopiņu un Upiņa brauc 131. numurs ir krasē. Tā kā kaut kādu izcēlu ir kaut kādā pārā valdās ar 131. numuru, bet tikmēr jau skatāmies ar līderis aizbrauc pēdējā aplī. Viens aplis palik līdz pozīcijā tikai ar 3 desmitdaļu pāršvaro atradās Daglis Kurulis ar 12. starta numuru. Viens aplis 12. numuram līdz finišām. 2. vietā skatāmies 213. numurs ir, nē, tomēr Toms Leitis. Pērna gada uzvarētājs 4. vietā, 100. numuram 4. vietā, 5. vietā Kārlis Krēsliņš ar 74. un 6. vietā Kristaps Muižulis startē privāti ar 900. numuru. Vau! Wow. Pēdējais aplis, viens aplis paliek līdz braucienu beigām. Fantastiskas minūtes aizvadītas trasē un arī līdzupējiem trases malā, vērojot šo pasākumu, ko var rādīt visās pasaules sporta programmās. Un Marlene Valdas ir tomēr 27. vietā ar 131. numuru meitenē no Igaunijas. Attiecīgi. Finiš, Daglis Kurulis uzvar. 12. starta numurs izcīna 1. vietu. Gaidām tagad 2. vietu. Toms Leitis, pērna gada uzvarētājs 2. vietā ar 102. numuru un 3. vietā Ainārs Karlo ar 100. numuru un 4. vietā Rojs Grezens ar 213. numuru. Tālāk finišēja Kārlis Krēsliņš ar 74. un 900. numurs Kristaps Muižulis. Lūk, tāds ir pirmais tehnieks 16 plus klasē, bet meiteņu konkurence,